Ko mums tagad darīt? Tanī dienā saulē rietot sarkan kā asins, tā iegrim savās asarās. Kļūstot par to, kas tā bija pirms radīšanas, enerģija bez jebkāda mērķa. Tanī dienā pat zeme raudāja, drabot visās savās dzīlēs, jo tās radītājs nomira un tēvs novērsās no sava dēla. Katrs brīdis kopā ar viņu šķita manam prātam tik neaptverams. Aklie kļuva redzīgi, mirušie tik uzmodināti un slimie dziedināti. Bet ko mums darīt tagad? Atceroties, viņā nebija nekā pārdabiska, majestātiska, kas mūs vilktu pie viņa. Viņš bija cilvēku nicināts un atraidīts. Bēdas un ciešanas viņam nebija svešas. Viņš uzņēma mūsu ciešanas un nesa mūsu sāpes. Mēs sakam, viņš bija Dieva atstāts, sists un mocīts, bet mūsu pārkāpumu dēļ viņu sita krustā. Mūsu kļūdu dēļ viņš tika pazemots un satriekts. Viņš tika sodīts, lai mums būtu miers. Viņa brūcēs mēs esam dziedināti. Ko mums tagad darīt? Atcerēties viņa dzīvi. Pilnvērtīgi dzīvot, bet atdot kā upuri, lai mēs piedzīvotu viņa mīlestību. Shots down.